Raženais centra uzbrucējs Armands Bērziņš, kurš Latvijas izlases pārstāvēs 7 pasaules čempionātos un 3 olimpiskajās spēlēs, kopumā 55 spēlēs izceļoties ar 12 punktiem, pēdējo 6 sezonu laikā spēlējis 6 valstīs – Latvijā, Somijā, Baltkrievijā, Ukrainā, Kazahstānā un Itālijā. Tieši Itālijā Armands pavadīja arī pēdējo sezonu, 37 spēlēs sakrājot 24 rezultātus punktus. Skurstensloģis nebaidās no melnā. Rokas var būt netīras, bet melni darbi patīk. Šī vārda tiešajā nozīmē strādnieks. Esmu sezonu nospēlētu ārzemēs. Tagad noteikti vairāk vajag ar ģimeni pavadīt laiku un izbaudīt, kamēr vēl var. Armands, ja ir labi partneri, tad viņš var labi piespēlēt klāt viņiem. Filmu es gan neatceros, kad es pēdējo reizi esmu skatījies, bet grāmata varētu būt kaut kas saistīts ar sporta psiholoģiju. Armands Bērziņš arī ir divdabis Latviju hokejā. Ja Armands spēlētu tā, kā viņš spēlēja Olimpisko spēļu kvalifikācijas turnīrā, kad bija jākvalificējas Turīnas spēlēm, tad viņš būtu NHL. Ja Armandam ir niknums, tad ir spēle, bet vienalga viņš ir stabils Latvijas izlases centra uzbrucējs, un mums ir vajadzīgi arī, neteiksim, melnā darba darītāji, bet ir vajadzīgi visādi spēlētāji. Armands šai izlasē savu darbu padarīs.